Vispārējā sasaluma un nāves smagas ieskautā planēta Tova Lantis gatavojas uzņemt jauns visuma ceļotājs – Izaku Klārku un Džeku Hārveru. Kungu galvenais mērķis – nekromorfa sēgas iznīdēšana. Kā izrādās, tieši šis sniega un ledus klātais visuma nostūrs varētu būt to izcelsmes vieta. Turklāt, nāves briesmās ir nokļūst Langfords jaunkundz un, protams, viņas glābšana arī ir darāmo darbu saraksta augšgalā. Viens no būtiskākajiem Dead Space 3 jaunavedumiem ir kooperatīvā kampaņa. Respektīvi, divi virtuālie moši dīdītāji attiecīgi Klarks un Harvers pats par sevi saprotams viens otru atbalstīs kaujas situācijās. Tas it kā būtu skaidrs bez plašāka izklāsta, taču interesantākais slēpjas galvenokārt halucinācijās un citos psiholoģiskajos pārdzīvumos, jo tie katram tēlam atšķirsies. Piemēram, kamēr viens spēlētājs savos ekrānos vēros, kā kosmosa tāls okupē rotaļu zaldātiņu, viņa biedram viss joprojām izskatīsies normāli. Var nākties arī piedzīvot situācijas, kur, piemēram, Izakam jāaizsargā Harvers, kamēr tas atrodas garīgā stāvoklī, kas noteikti nav piemērots kardarbībai. Tomēr, ja izvēlēsies spēlēt viens, neuztraucies. Tev līdzi nevilksies skaidrinošs mākslīgā intelekta vadīts pamuļķis. Dead Space 3. Daļu baudot vienatnē, Harvers parādīsies tikai noteiktos spēles brīžos un visumu izpētīs vienatnē. Sērijas jaunākā epizode sola apvienot iemīļotos seriāla elements ar jaunajiem. Atgriežas leģendārais tērps, puzles, bezsvaru fragmenti, halucinācijas, strateģiskā kropļošana un vēl. Vienlaiks puiši un meitenes no Visceral Games ir parūpējušies, lai sāks galvenie varoņi karamākslā kļūtu vēl prasmīgāki. Šoreiz būs iespējams mest kūliņus, lai paglābtos no pretinieku uzbrukumiem, kā arī darbosies primitīva aizsaga sistēma. Ja notupsies aiz, teiksim, paraucīgi novietots kasts un sāks šaut, Izaks lodz bērs patvērēs aiz aizsaga. Tomēr nav prātīgi cerēt uz Gears of War stils slēpšanos. Dead Space 3 iekļaus arī smalks ieroču izveids rīks, kuru ietvaros būs iespējams konstruēt nāves mašīnas pēc savām vēlākajām fantāzijām. Radīt varēs visu tipu un kalibru ieročus. Turklāt, visiem šaujamējiem šoreiz būs universāla munīcija. Tas varētu lietu noderēt ciņā pret naidīgi noskaņotajām cilvēciskajām būtnēm, kas izakvajās vēl papildus monstriem. Starp citu, daudz spēlētā režīms ir likvidēts. Šķiet, ka ar katru sērijas daļu Dead Space aizvien attālinās no saviem šausmu pirmsākumiem un tiec uz tīru spriedžu shooter pusi. Seriāla jauna epizode ir vēl skaļāk un vēl ātrāk. Vai to varēsim dēvēt par pilntiesīgu Dead Space spēli? Atbildi uz šo jautājumu saņemsim februārī.